Labrītiņ, tātad es šobrīd braucu uz Gulbeni, pakaļ Marijai. Šodienas plāns ir tāds, kad sen plānoju un nevarēju realizēt, un sapratu, ka man vienkārši tas jādara uzreiz tā kā, kad es varu. Šobrīd es braucu no Rīgas uz Gulbeni un paņemšu Mariju, un tad aizbrauksim līdz laukiem, saliksim kārtīgi, sakārtosim visas vajadzīgās lietas, saliksim mašīnā un... Plāns ir doties netālu, turpat ir atkal Latvijas valsts meža vietiņa, diezgan interesanta vietiņa ar daudz lapenēm, redzēsiet. Paliksim teltī, taisīsim ēst, mēģināšu izklaidāt Mariju, kā jau varēšu. Sen gribēju ar viņu divatā pavadīt laiku, vairāk viņu iepazīt, beidzot tā diena ir pienākusi, un jā, kaut kā tā. Laižam dzīvē! Čau visiem, mani sauc Marija, un mēs braucam mežā šodien. Jā. Mēs esam tagad mašīnā, kā jūs redzat. Es paņemu līdz ājumā, ka jābūt mežā kaut kas ir veikalā. Mežā veikalā? Jā. Jābūt, te blakus arī jābūt. Nu, te nebūs veikalā. Mežā veikalā, ne? Moškat, kad Lācis būs pie mums, moškat. Nevar zināt taču. Nebūs Lācis. Nu jā, mums ir līdzi sunītis, ka mums sagas. Paskatīties, kā skaisti koki. Cik skaisti. Oranģi jau vēl dzeltenā mārpēc, cik skaisti. Ieliksat lūdzu šito. Lūdzu. Tūlīt pat. Lai paukši tikai tīs vidotis un mēs būs klāt. Jā. Nu, mēs esam klāt Latvijas valsts meža vietiņā. Te ir rītīgi daudz lapenes. Šitajā pie šīs mēs dzīvosimies. Viss skaistākās. Jā, bet mums vajag atrast kaut kādu divu vietu. Jā, mums vajag izdomāt tagad, kur mēs gribam celt telti. Mums vajag vietu, kas ir līdzena. Lai mums ir forši gulēt. Arī, ko ir? Nu, varam te arī, jā. Labāk šitai. Tur, jā? Jā, labāk. Šitam. Jā. Te ir tāds tiltiņš, pa kuru labāk nevajadzētu steigēt. Viņš ir, nu, uzmanīgi, Marija, viņš ir ļoti sliktā stāvoklī. Nu, jā, Marija riskā ar savu dzīvību. Piedodosim, jā. Es nevarēju viņu atrunāt. Nu, nē, viss jau būs labi, viņa vismaz ir viegla, es gan tur neiešu. Mēs iepriekš gan ar mammu tur pārgājām pāri, nepamanījām nemaz, ka tur nevar. Tagad mēs darbosimies, liksim kopā telti. Ir ārā? Jā. Edzo. Oj, Edzo pati. Edzo, kāpēc? Laiks, ka tūlīt sāks līt. O-au! Āti! Āti, mums vajag sataisīt. Man ir karsti, kā redzams. Sarkani vaigi, bet šobrīd rītīgi gāžu lietas. Vismaz mēs paspējām uzcelt telti. Un mēs sāksim taisīt laika mēst, lēnā garā. Bet cik mani sarkani vajag? Nā, mani augsti ir zaigajie kastē, man augsti. Nu jā, tāpēc, kas kamēr telti sacēlu, sakārtoju un pusēlu. Kasta pa vispār diena, vispār te kasta diena tagad ir augsta vispār. Jā, tā ir, tiem laikapstākļiem tad ir augsts, tad karsts. Labi, mēs taisīsim kaut ko vakariņās, es došu visu kaut ko arī aizmirst, protams, garšvielas, eļļu, visu kaut ko aizmirst, bet mēģināsim tāpat kaut ko sataisīt un gaņi paēduši jau būsim. Misa nevarējiem. Kad īs miskas te iekšā. Nē. Un tu redzi? Kas notiek? Kas te notiek? Kas tik te nenotiek? Tā kā es aizmirsu visas garšvielas, tad es garšvielu vietā pieliku vienkārši kečupu. Un pielēju saldo krējumu, pagaidām mērce, izskatās šādi, es ceru, ka būs ēdama. Nu, es tikko gan arī pabeidzu taisīt ēst, un es sapratu, ka mums nav līdzi nekādu šķīvju,
kur ēst, tāpēc Marija ēdīs no katla un es ēdīšu no pannas. Jā, šitie visi būs jāpēd. Tev būs reku kečups. Nu, man. Tas ir reku kečups. Kur tev ir? Pasies kā jums, ko? Nu, es tur nav jāvēm jādā. Nav jāvēm ārā. Garšīgi. Potato. Kur tu gribi jāmatā? Tūnā! Opats! Tev tur kečupa vairāk nekā kečupelis. Un šobrīd atkal līst. Man liekas, kopš mēs te esam jau vodu 4. vai 5. reizi līst. Bet nu, reāli spīd saule. Līst reizē. Ļoti spīst. Man būs smaga viksnē! Atribujiet! Vienzo karsti visliek spēlēties, Marī. Nu, bet es tev prasīju, kā tev patīk šitam mežā. Man patīk šitas mežā, bet zaga aizmirsa šķīvis, bet tas ir viņa vaina. Viņas vaina. Un mēs ēdam spainīti. Nu, jūs redzējāt. Vai tad slikti bija? Normāli. Nu, jā. Nekas. Vienmēr var kaut ko izdomāt, ja kaut ko izmirstās. Viņš jau peldē, ak dievi, tēti. Mazi peldētājs. Nu un, ak dievs, viņš pāri mugurē iet. Kāds tu būs sušķisīt? Pagad. Es vairs nevaru izdomāt. Ej, ja nāc atpakaļ. Tur neik pāri tiltam. Redzi, bīstami rakstīts. Nevar tur iet. Ja? Bīstami. Kāpēc suņi vāk? Suņi nemāk lasīt, ja viņš var. Enzo, nāc atpakaļ, mēs tur neiesim. Karču, mēs atradām kociņus, ja mežā mēs nosināsim viņus un... Zefīru. Jā, un cepsim zefīrus. Jā, vai kufu. Haļā! Haļā! Karatē, bērni. Īzīt. Paņemsim kādu granātu. Vai ko granāta? Atīsim granātu. Uzsprāga. Kas soniņas? Vēl ko zaigā taisa augot skolu. Saki čau zaigā. Nu, tā zaiga izboļoja. Što tā takoje? Što tā takoje? Normāls uguns, kurš. Mēs piņusim tagad un izdosim kociņus, jā? Iesmiņus. O, makšķera riktīgi. A tu vispirms pasiliņu pa augšu un tad liec ugunī. Ak, nē! Nu, ot, viņi tev ļoti ātri apdeg. Ar kur Enzo pieņemsim ir atradis vislabāko vietu. Visaugstāk ir vislabāk. Pareiz, Enzo? Jūs mani laikam nemaz vairs neredzat. Varbūt redzat. Bet nu jā, katrā ziņā mums atbrauc ciemiņi. Un tā nu mēs te ciemojamies visu vakaru. Dīri, jauks vakariņš sanāca beigā. Un ar to arī beigsim, jo Marija jau ir aizgājusi gulēt. Es vēl bišķi pačilošu. Un arī ešu gulēt, tā kā jūs mani neredzat, bet... Atā!